No sankcijām pakļautajiem uzņēmumiem lielāko uzmanību līdz šim izpelnījušies divi ar Krievijas oligarhu Vladimiram Putinam pietuvināto Dmitriju Mazepinu saistītie – Vent Ammoniaks un Riga Fertilizer Terminal. Bet uzmanības iemesls – to rīcībā esošās vielas, ammoniaks un minerāla mēsli, kuras nepareizi glabājot, var būt bīstamas, bet glabāšana kādam jāapmaksā. Un valsts iestādes ilgi domāja, ko ar to darīt. Valstī ir jāiesaistās, iespējams arī tad lemjot par šīs te bīstamās preces atsavināšanu un atbildības uzņemšanos par šo kravu. Bet šādi precedenti Latvijā līdz šim mums nav zināmi, ka ir bijuši, bet, nu, protams, katra situācija ir unikāla, bet drošība ir pirmajā vietā. Atsavināšanas vietā uzņēmumam gan lika kravas izvest pašam, piemērojot izņēmumus sankcijās, lai izvešanu varētu sekt no bankās iesaldētajiem līdzekļiem. Taču vai tas nozīmēja faktisku amonieka pārdošanu, glabāšanas vietas maiņu vai ko citu, un ja pārdošanu, kas notiek ar ieņēmumiem, atklāts netika ne pieņemot šo lēmumu, ne tagad, kad amonieka Ventspils ostā vairs nav. Par izvesto kravu virzību un glabāšanu kompetentā iestāde ir Finanšu un kapitāla tirgus komisija. Lielākā daļa ar šo saistīto dokumentu ir ierobežotas pieejamības. Vēršoties Finanšu un kapitāla tirgus komisijā, valsts vides dienesta mājiena par informācijas slepenību apstiprinājās. Finanšu un kapitāla tirgus komisija nodrošina finanšu sektora uzraudzību un nav tiesīga izpaust šādu darījumu informāciju. Iebilstot, ka nav vajadzības atklāt iesaistītās finanšu iestādes un tamlīdzīgas ziņas, bet gan informācija par to, kas un kādā veidā notiek ar sankcionētiem uzņēmumiem un to aktīviem, sekoja vēl viena atbilde. Plašāku informāciju lūdzu jautājiet valsts vides dienestam, kas ir atbildīgā iestāde, kas sadarbībā ar konkrētajiem uzņēmumiem saskaņo scenārijus, kas ir vides un sabiedrības interesēs, saistībā ar bīstamo vielu uzglabāšanu un turpmākajām darbībām ar tām. Atkal vēršoties vides dienestā no atbildes izrietēja, ka minētie scenāriji to interesē tik tālu, lai bīstamās kravas būtu prom. Konkrētus darījumu scenārijus ar kompetentajām iestādēm tālāk saskaņo pats uzņēmums. Arī pašu darījumu slēgšanu organizē uzņēmums. Valsts vides dienas šajā gadījumā veic kontroli par darījumu un izvešanas faktu līdz lēmumā noteiktajiem termiņiem. Savukārt no Vent Ammoniaka divu nedēļu laikā atbilde par aizvestajām kravām tā arī nepienāca. Interviju atteica arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, kuras amatpersonas ar ministru priekšgalā medijos demonstrēja aktīvu līdzdalību lēmumu pieņemšanā, ko tad darīt ar amoniaku. Atbildēt savā vietā tā deleģēja jau minētajam valsts vides dienestam, kurš gan arī intervijas vietā piekrita vien jau citētajai rakstiskajai komunikācijai. Tieslietu ministrija savukārt pārzinot tikai to ar sankcijām saistīto daļu, kas saistīta ar publiskajiem reģistriem, piemēram, atzīmēm zemes grāmatā nekustamajiem īpašumiem. Tas neizslēdz, ka var prasīt mūsu viedokli, bet pēc būtības mēs šos jautājumus nelemjam. Bet jums prasīja viedokli par šiem? Tradicionāli, kad ir kādi jautājumi, tad šis viedoklis tiek prasīts iespējami plašam adresātu lokam, jo kopumā, vispār, ja mēs runājam par sankcijām, tad tas ir diezgan nu, bezprecedenta situācija, kad tik lielā apjomā tiek piemērotas sankcijas. No kuģu maršrutu rādītāja var secināt, ka viens no tankuģiem ar amonieka kravām, kas izgāja no Ventspils, šonedēļ uz brīdi piestājot Maltā, jau tuvojās ostai Tunisijā, bet otrs vēl atradās vidusjūras ūdeņos tālāk no krastiem. Jautājums, vai šis ceļš nepaver logu sankcionētam uzņēmumam iegūt zināmu rīcības brīvību ar kravām, kas šobrīd tirgu ir ļoti pieprasītas, vai varbūt tas ir noslēgums darījumam, kas sākts jau pirms sankcijām, tā arī paliek bez oficiālas atbildes. Finanšu kapitāla tirgus komisijā gan norāda, ja pamanītu centienus apiet sankcijas, ziņotu attiecīgajām iestādēm. Primāri, protams, ka tā atbildība gulstās uz pašu arī kompāniju, jo sankcijas ir jāievēro arī pašām šīm kompānijām, gan saistībā, teiksim, uz to pašu sadarbības partnera atrašanu, attiecīgi arī cenas noteikšanu par šīm vielām, lai netiktu veidot, teiksim, kaut kādi sankciju apiešanas gadījumi vai mēģinājumi kādus līdzekļus izvest, ja, neatbilstoši, teiksim, sankciju regulējumam. Un tā primāri, protams, ir atbildība arī pašam uzņēmumam.
Drīzumā līdzīgi no Rīgas ostas būtu jāizved Riga Fertilizer termināla rīcībā esošais amonija nitrāts, kas pēc vides dienesta norādēm jādabū prom līdz 30. jūnijam, un kālija, hlorīts un citi minerāli mēsli, kas kā mazāk bīstami jāizved līdz 30. augustam. Bet arī par to ziņas ir skopas. Uzņēmumā raidījumam de facto norādīja, ka vēl veic situācijas izvērtējumu. Turklāt tas joprojām mēģina panākt atbrīvošanos no sankcijām caur īpašumu struktūras izmaiņām. Kā zināms no publiski pieejamas informācijas, Riga Fertilizer termināla atrodas pārmaiņu procesā, saistībā ar ko jau attiecīgi dokumenti ir iesniegt Latvijas Republikas uzņēmumu reģistrā, patiesā labuma guvēju reģistrācijas maiņai. Diemžēl minētais RFT pieteikums uzņēmumu reģistrā nav apmierināts. Kā rezultātā, uzņēmums ir bijis spiests vērsties tiesā savu interešu aizsardzībai. RFT plašākus komentārus līdz pilnam valsts vides dienesta lēmuma izvērtējumam nesniegs. Varam apliecināt, ka RFT turpina nodrošināt drošu minerālu mēslu uzglabāšanu. Ar sankcijām saistīto īpašnieku ķēdes jautājumu nonākšanu tiesā apstiprināja arī uzņēmumu reģistrā. Ir atsevišķi tiesiski strīdi, patreiz notiek uzņēmumu reģistrā, nu jau ir jau dažiem aizceļojušos administrīvo rajonu tiesu, jā, nu, vai to varētu saukt. Par to, ka viņi mēģinājuši tikt vaļā grūti pateikt, kāda ir tā motivācija, vai viņi ir tiešām objektīvi, vai tas ir vienkārši mēģina tikt no šī statusa, ka viņš ir sankcionēts, vai kāds ir ķēdē sankcionēts šim uzņēmumam no akcionāriem vai dalībniekiem, bet tāda gadījuma ir. Līdzīgi ar uzņēmumu reģistru nolēmis tiesāties Venta Amoniaks, kur ar Riga Fertilizer terminālu vieno nevien sankcijām pakļautā patiesā labuma guvēja proti Mazepina vārds, bet arī, piemēram, valdes loceklis Arturs Skādats. Fertilizer terminālu gadījumā vispirms, jūlija sākumā, proti pēc prasības izvest bīstamākās vielas, bet pirms jāizved pārējās, tiesa lems par pagaidu noregulējumu, bet paša strīda izskatīšana varētu aizņemt ilgāku laiku.